Labvakar, godātie skatītāji, cienītās skatītājas. Šis ir raidījums Vai nav daug kokos? Raidījums, kas reiz nedēļā Rīga TV 24 ēterā runā par ekonomiku. To, kas ir noticis aktuāls ekonomikā pēdējās nedēļas laikā. Šoreiz mēs nerunāsim pēc ilgāka laika, nerunāsim par Grieķiju. Dosim iespēju tomēr Grieķu valdībai kādu brīdi pastrādāt, lai būtu ko komentēt. Bet ir citas trīs aktuālas tēmas, un lai tām pārunātu, mums šodien studijā ir divi eksperti. Olēn Farm valdes loceklis Savas Lapiņš, labvakar. Labvakar. Un Latelekom padomas priekšsēdētājs Gatis Kokins, labvakar. Divi cilvēki no reālās ekonomikas, nevis no finansēm, kas būtu arī interesanti. Mēs arī runāsim par lietām, kas skar tieši reālu ekonomiku, to, kas nu, notiek visu mūsu maciņos. Un pirmā tēma šovakar ir saistīta ar bezdarbu. Nodarbinātības valsts aģentūra publicē kārtējos datus par to, kāda ir situācija ar reģistrēto bezdarbu 31. maijā un 30. jūnijā. Proti, pirmais pusgads ir pagājis un kā situācija ir mainījusies. Es esmu arī sagatavojis grafiku, lai parādītu, kāda tā situācija ir mainījusies un jāsaka, ka ne ļoti. Grafikā, kā jūs varat redzēt, cienījumie skatītāji, ir neliels samazinājums gada griezumā, mēs sākām ar 9%, šobrīd ir 8,6% bezdarba situācija. Bet, ja mēs skatītos iepriekšējo gadu datus, mēs redzētu to, ka iepriekšējos gados tā vienmēr tas ir, vasarā bezdarbs samazinās straujāk, tas ir saistīts ar to, ka ir sezonāli darbi lauksaimniecībā, citās jomās, būvniecībā, un bezdarbs krīt straujāk. Tagad ir tāds apstāšanās, faktiski pat jūnijā absolūtos skaļos reģistrētais bezdarbs ir nedaudz pieaudzis salīdzinājumā ar maiju par 120 bezdarbniekiem. Kāpēc tas tā ir noticis? Vai mūsu ekonomika atziest, ir kādas problēmas ar pašu bezdarbu, struktūrāls bezdarbs, tā eksperti saka. Kā jums šķiet, Salvi, tavs komentārs par šo lietu? Man liekas, kad mēs tomēr sākam izjust. Šeit mēs noteikti nerunājam par kādu dramatisku situāciju. Bet tas nepietiekamais samazinājums, es domāju, ka viņš izriet no zivu konserviem. Ja, tātad zivu konservu importa aizliegums Krievijā. Un es saprotu, ka vēl Liepājas metalurgs stāsts laikam līdz galam nav beidzies. Ja, mēs pieņemam, mēs atlēžam, mēs atkal pieņemam, mēs atlēžam. Un es pieņemu, ka tas 120 cilvēku stāsts valsts mērogā. Nu, un plus, teiksim, tam samazinājumu, ka vajadzētu būt, es domāju, ka tā korekcija visdrīzāk ir no šiem diviem galveniem avotiem. Gati, tikai atsevišķi faktori, zivi konservu rūpnīca aizvēršana. Redzi, varbūt, kad šī parādība īstenībā indicē kaut ko ļoti labu, jo skaidrs, ka bezdarbnieku apjoms ir gan atkarīgs no tā, cik ekonomika saražo jaunas darba vietas, gan arī no tā, cik varbūt cilvēki atstāja šo valsts darba meklējumos citur un viņi neparādā šajā bezdarbnieku reģistrā. Un varbūt, ka šīs rādītājs arī liecina to, ka emigrācija iet uz leju. Tādu datu es speciāli paskatījos, pagaidām precīzi nav, kas tā apliecina, bet varbūt, ka tā ir tieši šāda tendence. Tas ir kā viņi tiek uzskaitīt īstenībā bezdarbnieki. Šis ir reģistrētā bezdarba data, tas ir cilvēki, kas ir aizgājuši uz nodarbinātības valsts aģentūru un reģistrējušies. Būs arī darbspēka apsekojuma data no sacīkas pārvaldes, tas parādīs nu, tādu novērtējumu, cik kopumā ir bezdarbs. Tas vienmēr nedaudz augstāks nekā reģistrēto bezdarbnieku skaits. Bet vienkārši gribētu dzirdēt jūsu viedokli cits. Jebkurā gadījumā mēs runājam šeit par 100 tūkstošu cilvēkiem, kas ir reģistrējušies kā bezdarbnieki. Tas ir liels skaits Latvijas tautsaimniecības, Latvijas sabiedrības griezumā. Un mēs varam redzēt, ka patiesībā nu, jau gandrīz gadu tas skaitlis ir, nu, teiksim tā, mazmainīgs. Mēs ap 100 tūkstošu bezdarbniekiem esam ieguvuši. Vai ir kaut kas jādara, lai kas varētu viņiem palīdzēt tomēr šim skaitam iet uz leju straujāk? Saprotu, ka tā tomēr ir liels skaitlis tādai mazai ekonomikai kā Latvija.
Vai es domāju nepareizi? Nu, visdrīzāk jau mēs varam dot tikai tādas triviālas rekomendācijas, ka jāmācās, jo skaidrs, ka nekvalificētā darbspēka pieprasījums gan lauksaimniecībā, gan rūpniecībā, nemaz nerunājot par pakalpojumu, strauji samazinās daļa tehnoloģijām, daļa automatizācijas. Un arī mēs redzam, ka nu, teiksim, izglītoto darba meklētāju vidū šo ilgstošo bezdarbnieku relatīvi maz. Otra lieta, nu, varbūt darba devējiem šeit arī kaut kas jādara, jo īstenībā, daļa tā, ka mūsu sabiedrība noveco, problēma ir arī, nu, faktiski vecāka gada gājuma cilvēki, kuri ir darbspējīgā vecumā, bet kuri nespēja varbūt tik elastīgi pielāgoties. Un es domāju, šeit vinnētājs būs tas darba devējs, kas atradīs veidu, kā faktiski nodarbināt šos te vecākā gada gājuma cilvēks, maksājot viņiem iespējams tirgumu atbilstošu algu. Bet tas nav tik vienkārši, jo ja tādam jaunākam cilvēkam var iedot vienkārši tādu uzdevumu aizeju tur nezin kur atnest to nezin ko, tad faktiski senioriem nu, tas darba uzdevums ir jānoformulē, tur ir jābūt zināmam skaidram veidam, kā šo darbu veikt, bet es domāju, tie darba devēji, kuri nu, to atrisinās, tā ir milzīga iespēja. Salve? Es varbūt vērstu uzmanību uz reģionālā sadalījuma, jo Rīgā tas stāsts joprojām grozās uz 5%, kas īstenībā ļoti. Bet arī tur nekrīt. Arī Bet tur arī mēs tur stāvam uz 5% gandrīz gadu. Tur mums ir jāskatās varbūt tiešām vai visi tie cilvēki, kas skaitās bezdarbnieki, vai patiešām nestrādā. Nestrādā, jā. Vai patiešām, nu, ir biežiem tā attieksme, ka nu, es zem 1500 arī nestrādāšu, jā, kaut kādas tādas tēzes, jā. Jo 5% tas objektīvi ir ļoti maz, jā. Tie, protams, ir, tas, protams, ir ievērams cilvēku skaits, bet tas ir diezgan maz, jā. Bet, ja mēs runājam par Rēzekam, tur tas skaits, kaut ko tas procentu īpatsvars pie 20 tā kosās, jā. Tātad tur, nu, kaut kas nav kārtībā, droši vien ar to reģionālo līdzsvaru, jā. Šausmīgi daudz, protams, ir runāts un darīts par Latgales attīstību un divasim, ko vēl nē, ja? Bet nu, tas nav nostrādājis, ja? Un tur man nav recepts. Ja? Man nav recepts. Te pašā laikā, nu, es nepretendēju ne uz kādu tur objektīvu pētījumu, ja? Bet bieži vien mēs dzirdām stāstu, ka tev Latgales jebkurā pilsētā vajag vairāk pa 20 darbiniekiem, tad tev pastāvīgs uzticams darbinieks atrast īstenībā ir problēma. Ja? Nezinu, tas ir, man liekas, atsevišķas rādījuma cikla un nezinu, seriāli varbūt vērts temats par to, ko darīt ar šīm atšķirībām. Jā, nu, eksperti domā, ka mēs esam patiesībā varbūt ne tik smagā situācijā, bet cilvēkiem, kas ir bez darba, jāstrādā pie savām prasmēm. Nu, droši vien ekonomikai, savukārt aktīvajai daļai, valdībai ir jādomā, kā palīdzēt šajā procesā, lai cilvēki varētu iemācīties, lai darbdevēji būtu gatavi viņus ņemt pretī. Pāriesim pie otras mūsu šī vakara tēmas, un šī tēma ir veltīta mūsu eksportam, ārējai tirdzniecībai, un ir vienkārši nopublicēti Eurostat apkopojums par to, kā tad ir veicies dažādām Eiropas Savienības valstīm pirmajos šī gada 5 mēnešos saistībā ar eksportu. Un jāsaka, ka Latvijas eksports šajos datos neaug. Principā, cik bija pagājušajā gada pirmos 5 mēnešos, tik ir arī šogad. Es esmu sagatavojis apkopojumu, principā sagatavojis ziņa aģentūru BNS, izmantosim šajā reizē, parādot, kāda situācija salīdzinājumā ar citām Eiropas Savienības valstīm. Un grafikā tas izskatās tā, ka šeit diezgan daudz ir to datu, bet Latvija ir šeit apakšā ar 0%. Mēs esam sestajā vietā no apakšas Eiropas Savienības valsts ziņā. Jāatzīst, ka zem mums ir mūsu tuvākie kaimiņi un konkurenti valsts sastarpējas konkurenta ziņā – Igaunija un Lietuva, kurām eksports ir pat sarucis, salīdzinot ar pagājušo gadu. Taču, nu, te jāmeklē ir skaidrojums, kāpēc tas tā ir noticis. Daudz tik runāts par tā saukto Krievijas faktoru, taču valsts, kuras visvairāk tirgojās ar Krieviju, bija Lietuva, jā, tā ir šobrīd priekšpēdējā vietā. Bet otra bija Polija, kur savukārt ir sestajā vietā no augšu ar eksportu pieaugumu 8% gads pret gadu. Tas ir liels pieaugums. Vispirmajā vietā ir Kipra ar ļoti ievērojumu pieaugumu 38%.
Vidējie rādītāji Eiropā ir labi. Patiesībā vidējais rādītājs ir kaut kur nedaudz zem Vācijas, kam ir 6%, ja 5,5% gads pret gadu. Ko tas nozīmē? Mēs ļoti lepojāmies ar saviem uzņēmējiem krīzes pārvarēšanas laikā un teicām, mūsu uzņēmēji ar eksportu milzīgu pieaugumu panāca izeju no krīzes. Vai mēs zaudējam konkurētspēju? Vai mēs neesam vairs tik labi salīdzinājumā ar Eiropas citām valstīm? Kā jums šķiet? Sāksim ar Gati, jo Salvu, tu esi no eksportējošu uzņēmumu. Jā, Gati, kā tev šķiet? Godīgi sakot, Telekoms arī eksportē sevišķi datu servisu un vispārējo, un tas arī Latelekomam ir bijis pietiekoši izaicinājums. Šis gan ir preču eksporta dati, jā. Tā kā Latelekom dati šeit netik ļoti jā. Parādās. Jā. Bet, kas attiecās uz precēm, tad atkal varbūt ar nelieliem izņēmumiem no online farm, protams, tas mūsu lepnums ir bijis kaut kādās tajās zonās, kur tā pievienotā vērtība nav bijusi pietiekoši augsta. Un apstākļos, kad nu, ekonomika ir acīm redzot ar vienu tādā ļoti lēnas attīstības fāzē. Nu, tā nav īpaši konkurētspējas priekšrocība, un nu, tāpēc arī mūsu tā attīstība ir nu, tāda ļoti piesardzīga un neliela. Te pašā laikā nu, es arī neredzu milzīgu traģēdiju, tāpēc, ka, ja mēs skatāmies, piemēram, rūpnieciskā apjoma izmaiņas, Tad tur ir tā kā amerikāņu kalniņos. Tur vienu kvartālu ir plus 7, otru kvartālu mīnus 4, un tad atkal ir plus 6,8, tad atkal mīnus 3,7. Nu, tagad mēs esam tajā lejas posmā, bet katrā ziņā izskatās, ka tādas rūpniecības apjoma ziņā uzņēmumi turpina strādāt. Nu, ir kaut kāds iekšējais patēriņš, ir ārējais patēriņš. Nu, nezinu, es domāju, ka, protams, vidējā termiņā mums jāstrādā pie pievienotās vērtības augstākām tehnoloģijām, ķīmijas, elektronikas, mašīnu būvas, bet traģēdijas nav. Traģēdijas nav, Salvi? Viss ir kārtībā? Traģēdijas nav. Es pat varbūt teiktu, ka man šis kaut kur patīk. Ja, jo es salīdzinājums 14. Gada pirmie 5 mēneši, tad Krievijas embargo nebija spēkā. Ja? Nekāds, neuzkādu pārtiku. Ja? Šobrīd viņš ir faktiski nu pat jau uz visu pārtiku. Ja, un neskatoties to, ka mums ir 5 mēneši ar pārtikas eksportu uz Krieviju un 5 mēneši bez pārtikas eksportu uz Krieviju, mums krituma nav. Ja? Atšķirībā no lietuviešiem, igauņiem, somiem. Ja? Beigās līdz ar to tas nozīmē, ka esam bez lielām sāpēm, droši vien lielos vilcienos. Pārorientējuši savu eksportu, dzirdēt tie veiksmes stāsti par Ķīnu un tam līdzīgi. Acīm uzot tādu arī bijuši vairāk un mazāk skaļi. Jautājums patīkam pārsteidz Polija. Jā, tad viņi acīm redzot šo divi. Viņi arī bija diezgan lielā mērā atkarīgi sevišķi lauksaimniecību no Krievijas. Un tik un tā viņiem ir 8% pieaugums. Pilnīgi neticams cipars, protams, Kiprai. Jā, pirms tu pateici, ka tas ir preču eksports, es biju pilnīgi pārliecināts, ka tas pakalpojuma eksports ņemot vairāk, un viņiem bija banku situācija pirms dažiem gadiem, tad viņi kā atkopjās. Bet tur bija tāda bāzes problēma. Kipri ir tiešām līdzīgi, kā Gats saka, ir piedzīvojis ļoti liels amerikāņu kalniņas kritums, kāpums, un te var būt arī tāds... Tieši tā, ja tas būtu pakalpojumi arī iekšā, tad es piekrastu. Eiropā cietumiem vispār gandrīz nemaz. Nu, lūk, es teiktu, ka principā mēs tad laikam tiešām palēnām to eksportu nabas saiti ar Krieviju esam nu, varbūt nepārgriezuši, bet viņi vairs nav, tā trūpa nav tik liela. Viņi ir izkaltusi. Jā, viņi ir dabīgi droši vien kaut kā. Atmirst. Jā, jo es godīgi varbūt noteiksim, man pagājuši gadi, kad šis embargo tika pastudināts, jā. Ja man prasītu, kā tev šķiet, kāds būs Latvijas eksports pēc gada, teikt, nu, mīnus 5, easy. Jā. Ne, nu, bet vēl jau tā lieta, ka mums, teiksim, tās Rīgas šprots ir tāds lepnums. Ja, ja arhibīskaps var tur demonstrēt šo šprotu pastiprināt ēšanu, nu, tas ir kaut kāds tāds zīmols, kam mēs ļoti nu, turamies klāt un sekojam. Bet ja mēs skatāmies tīri makroekonomiski, tad šie zīvju konservi ir 0,7%. 80 biljonu eiro. No ekonomikas. Uz Krieviju gāja kaut kādu 0,3% no eksporta. Nu, un tagad es saprotu, vēl kaut kāds 0,1% turpina iet, ja? Tā kā samazinājums, nu, tieši uz diviem zīvju konserviem ir 0,2% no eksporta. Nu, mēs redzam, ka
principā, nu, to ir jāspēj pārvarēt. Kas gan ir tikai zīves, pirms tam bija visi citi pārtikas produkti, piena produkti, sieras, kas ir, kur mēs diezgan daudz eksportējam, vairāk nekā zivi konservas. Nu jā, bet piens tas ir kaut kas tāds balts un par viņu rakst dziesmās, bet tā rīkša proti ir kaut kas laikam tāds pārāk emocionāls. Vai jums šķiet, ka mēs tagad redzēsim izaugsmi? Nākamos, ja mēs paskatīsimies situāciju gada beigās, mēs teiksim, mūsu eksports ir audzis. Es domāju, ka visdrīzāk jā. Ja, tad, ja mēs esam pie dažādām bāzēm, ja, esam parādījuši nuli, ja, tad pie līdzīgām bāzēm, tie bāzēm bez Krievijas vai ar stipri samazinātu Krieviju, tad mums vajadzētu redzēt nelielu pieaugumu. Turši vien, ka 2-3% nevairāk, bet... Es brīnītos, ja būtu vairāk par 2%. Nav objektīvi iemesli? Konkurētspēja par maz? Jā, es domāju, ka Eiropa vēl mēģinās tīri makroekonomiski saprast, kas ir noticis Grieķijā, un būs milzīga piesardzība. Un līdz ar to šis ārējais pieprasījums kombinācijā ar to, ka no tas, ko mēs eksportējam, ir zem pievienoto vērtību, nekādu lielu izaugsmu nedos. Bet jā, es domāju, būs 1-2%. Nu tad atbildi, ja mēs sakojam konsekventam, ko ieteica eksperti, ir... Mums ir jādomā par investīcijām Latvijas rūpniecībā, jo tikai tādā veidā mēs varam celt pievienoto vērtību un savu konkurētspēju. Bet kopumā eksperts saka, mūsu rūpniecība ir turējusies godam un tikus galā ar Krievijas krīzi, Krievijas sankciju ietekam un ļoti nedrošo situāciju, kādā mēs šobrīd dzīvojam. Nu, tā ir priecīga ziņa. Pāriesim pie šī vakara trešās tēmas, un tā ir... Varētu teikt startotiski, bet ne startotiski, jo tieši ietekmē Latviju, attiec tieši uz Latviju, proti situācija saistībā ar eiro un ar Eiropas centrālo banku. Un Eiropas centrālā banka ir pagājušajā nedēļa kārtējo reizi pieņēma lēmumu saglabāt tā saukto bāzes procentu likmi rekordzemā līmenī 0,05%. Paskaidrošu skatītājiem, bāzes procentu likmi tas nozīmē, procentu izmaksas, kādas ir jāmaksā bankām par iespēju aizņemties naudu no Eiropas centrālās bankas, un bankas sodā regulāri un bieži, un tas ietekmē visu kredītu izmaksas Eiropā, jo zemāk procentu likme, šī bāzes likme, jo zemāk maksā kredīts. Ikvienam, tā skaitā mums, iedzīvotājiem, uzņēmumiem, bankām savstarpēji dažādos šādos veidos. Diezgan interesants lēmums. Parasti šādu lēmumu pieņem tad, ja ekonomikā ir krīze. Tad tur ļoti zemes procentu likmes, ekonomika neaug. Bet Eiropā drīzāk ziņas ir pozitīvas. Eiropas zonā ekonomika aug, un prognozes ir šogad virs 2%, un nākamgad gandrīz 3%. Es sagatavojos dažas ilustratīvas bildes, lai to parādītu, un tad ekspertiem lūkšu komentēt, ko tad tas viss nozīmē. Un pirmā bilde rāda to, kā tad ir Eiropas centrālā banka ir lēmusi, un mēs varam redzēt, ka patiesībā pēdējo 6 gadu laikā Eiropas centrālā banka ir mērtiecīgi samazinājusi procentu likmes, un šobrīd tās tuvojās nulē. Patiesībā šeit ar dzelteno punktiem atzīmēta tieši bāzes procentu likme, savukārt ar tumši zaļo ir atzīmēta īstermiņa noguldīšanas procentu likme. Un īstermiņa noguldīšanas procentu likme nu jau vairāk kā gadu centrālajā bankā ir negatīva. Proti, bankām ir jāpiemaksā par iespēju turēt naudu Eiropas centrālā bankā. Kas, protams, rāda, un šī situācija turās no 14. gada septembra nemainīgi. Taču, ja mēs skatāmies, kā Eiropas veicās ekonomikai, mēs šajā pašā laikā patiesībā redzam, ka šis ir šajā konkrētā gadījumā tirdzniecības bilants, proti ar cik lielā mērā eksports pārsniedz importu, tad mēs redzam, ka ekonomika patiesībā pēdējo gadu mērtiecīgi iet uz augšu. Gan Eiropas Savienībā kopumā ar zilo līkni, gan Eirozonā ar sarkano līkumu. Zinām, kalniņi ir novērojami, šeit ir mēneša griezumā, un mēneša griezumā vienmēr ir kalniņi, jo ir mēneši, kad var pārdot ko labāk un kad ir sliktāk. Un ja skatās prognozes, tad visas prognozes, ieguldījumiem investīcijās, šīs ir OECD prognozes, kopumā eiro, gan eiro, gan ir visas rāda izaugsme, visas šīs te
līknes, visas prognozes, ieskaitot biznesa ieguldījumus, mājasaimniecību ieguldījumus, visas rāda nākamgad izaugsmi. Pie tam izaugsmi diezgan mērtiecīgu, 3%, 4% gadā, kas nav maz izaugsmi attīstītāja ekonomikai. Tad kā? Visi eksperti domā, Eiropā ekonomika augs, bet Eiropas Centrālā banka domā, varbūt ne. Ja reiz tur tik zemes procentu likums. Kā jums šķiet, Salvi? Šis ir tikai prognozes. Šis ir tikai prognozes, un es domāju, ka tad, kad šīs prognozes tika veidotas, zemā procentu likuma bija iecenota. Ja? Ņemot vērā, kad procentu likums būs zemes. Tā kā roku mazgā no vienas puses, no otras puses, mēs tikai vienojamies nerunāt par Grieķiju, bet es šo vienošanos laikam... Mēs jau ir vairākas reizes pārkāpt Grieķijā. Es domāju, ka tas ir tāds zināms reverences, tomēr Grieķiem ņemot vērā to atbalsta apjomu, ko viņi no centrālās bankas ir saņēmuši, Eiropas centrālā banka vairāk izskatās, ka ir nodrošināties, ja, kad it kā pozitīvas tendences ir, Grieķu situācija bišķi neskaidra, paliekam pie zemām bet. Nu, tur ir vairākas lietas. Pirmām kārtām īsti šī te atvesaļošanās vēl nav translējusies inflācijā, ko lielā mērā nosaka arī fakts, ka pagājušajā reizi mēs runājām ar tevi par naftas cenām, ja? Tātad tur nekāda traģēdija nav notikusi, naftas cenas ir arvien zemes un tas arī ietekmē kopējo inflāciju, un skaidrs, ka kamēr tā inflācija nebūs atgriezusies kaut kādā veselīgā līmenī eirozonā, es domāju, ka baņķieri nedomās, ka situācija ir atrisināta. Jo tāda mērena inflācija palīdzētu arī risināt to saspīlējumu, kas ir gan Vācijas makroekonomiskā situācijā no vienas puses, gan Dienvidu Eiropas makroekonomiskā situācijā no otras puses. Ja mēs skatāmies uz Latviju un kādas, teiksim, ietekmē situāciju šeit, mēs redzam ļoti līdzīgu bildi attiecībā uz tekošā konta deficītu, jo faktiski pēdējā periodā viņš ir sasniedzis tur rekordu zemu, tas ir kaut kāda 0,4% no koprodukta vairs tikai. Un ir pilnīgi... Nu, kas gan galvenokārt ir tāpēc, ka ir samazinājies imports. Jā. Jā, nu, tāpēc, ka mēs maksājam mazāk par naftu un par gāzi. Jā, bet katrā ziņā šī tendence ir pozitīva, un tādā nozīmē mēs esam nu, tādā vienā fāzē ar Eiropas Savienību. Ja tas ir izdevīgi Eiropas Savienībai, tad pašreizajā mirklī šāda centrālās bankas monetārā politika ir izdevīga arī Latvijai. Tā kā šeit mēs varam, kā saka, būt mierīgi, un šeit mūsu intereses sakrīt. Tad īsumā ja jābūt tas jāsaka kopsavilkums, mums ir patiesībā turpināsies šāds ļoti zema procentu likmi laiks tik ilgi, kamēr Eiropā neatgriezīsies inflācija, kamēr neatgriezīsies cenu pieaugums. Nu, visdrīzāk, un arī jāsaprot, ka šīs te rekordu zemās kredīta likmes un, kā tu teici, negatīvās noguldījuma likmes, viņas jau līdz galam ekonomikā nestrādā, jo tās bankas šo negatīvās noguldījuma likmes tā īsti translēt mājasaimniecību kaut kādā izpratnē nav spējīgs, jo skaidrs, ka ja mājasaimniecībām būs jāpiemaksā par savu naudas turēšanu bankā, tad viņas izvēlēsies faktiski šo naudu pārvērst skaidrā naudā un nezinu, turēt seifā. Ja? Līdz ar to, nu tai mirklī, kad tās refinansēšanās likmes ir tuvu nulē, tur iestājās nedaudz cita, jo, nevarētu teikt vārdu fizika, bet cita kārtība, kā šīs likmes atspoguļos tautsaimniecībā. Un viņas nevienmēr to dara efektīvi. Viņš nenostrādā tam faktiski kopumā ar naudas drukāšanu šim visam vajadzētu klasiski veicināt patēriņu. Patēriņam vajadzētu raut uz augšu inflāciju. Ja? Un, nu, nav. Ja? Jā, tas ir interesanti arī no tāda viedokļa, ka ļoti līdzīgu ceļu tikai pirms diviem gadiem gāja Amerikas Savienotās valstis, kuras nu ir pārtraukuši naudas drukāšanu aptuveni gadu, un nu, Amerikāņu federālo rezervi vadītāji saka, ka grasās patiesībā pakāpeniski palielināt procentu likumus. Vai tas nozīmē, ka mums arī ir jāgaida divi gadi Eiropā, un tad tas notiks? No Amerikā ir vairākas lietas, kas ir nenoliedzami efektīvākas. Pirmām kārtām arī, nu, teiksim, tāda maksātnespējas menedžments federālo valdību līmenī ir apņēmīgāks. Otrakārt, arī, teiksim, darbspēka migrācija ir daudz agresīvāka. Līdz ar to šeit
Eiropā, nu tas diemžēl, diemžēl nacionālās īpatnībām, nu nenotiek tik strauji, un, un tāpēc tas efekts nav tik liels. Atkal par Latviju runājot. Latvijā, nu labi, mums ir tā 0,6% inflācija, bet pamatinflācija, kura veidojās, ja mēs noņemam to degvielas cenu samazinājumu pēc būtības, ir jau 1,6%, kas īstenībā jau ir tuvu veselīgai inflācijai. Tā kā atkal, nu, tā no mūsu plauktiņa runājot, tā situācija varbūt pat ir labāka nekā vidēji Eiropā. Salvi? Latvijā būtu vēl viena niansa. Man liekas, ka banku portfeļu turpinīt samazināties. Ja? Tātad līdz ar to tas labums tik lielā apmērā līdz tam mūsu kredītņēmējiem vai korporatīvajiem vai mājasaimniecībām varētu arī, diemžēl, nenonākt. Paldies ekspertiem par šodienas raidījumu. Bija interesanta saruna. Tiksimies nākamnedēļ un pārunāsim atkal trīs citas lietas, kas ir svarīgas ekonomikā. Paldies!